Re, viss ēters ir te! Klausot ekonomikas ministrijas ieteikumiem, vairāki siltuma uzņēmumi šobrīd meklē dabasgāzi nākamajai apkuras sezonai. Daugavpils siltumtīklu veiktā tirgus izpēte gan beigusies bez rezultātiem. Uzņēmumā pagaidām neredz iespēju līdz vasaras beigām noslēgt līgumu dabasgāzes piegādēji ilgtermiņā. Tur un citos Latvijas centrāla apgādes siltuma uzņēmumos gatavojas, lai saražotu vajadzīgo siltumu, nāksies aizņemties daudzus miljonus eiro. Turpina Dinija Iemeļjānova. Siltumapgādes tarifs Daugavpilī kopš šī gada sākuma mainījies teju katru mēnesi. Šī brīža tarifs 90 eiro par megavatstundu gan nav tas lielākais Latvijā, taču cena vairs nav tas, kas daugavpiliešiem liek nervozēt, domājot par rudeni. Ir tā, ka ja ir kaut kāds dabas gāzes apjoms, tad ir jāņem vai nu mēnesim, vai nu divam, vai nu, nezinu, 10 dienām. Jā, diemžēl mēs esam spiesti tagad dzīvot tādos apstākļos, ka jautājums jau vairs nav par dabas gāzes cenu, bet vairāk pat par dabas gāzes vispār esamību. Daugavpils siltumtīklos vērtē, ka šajos apstākļos dabas gāzes iepirkumu veikšanai siltumu uzņēmumiem būtu jāapvienojas, iespējams nododot to darīt piemēram Latvenergo vai Latvijas gāzei. Arī Jūrmalas siltums šobrīd uzsācis iepirkuma procedūru dabas gāzes iegādēji. Uzņēmumi tiešām jūtās diezgan tādā stresas stāvoklī par šo situāciju. Un es domāju, ka ja citas iespējas nebūs, tad uzņēmumi vienkārši slēgs darījumus ar biežas cenu. Tas nozīmē, ka būs jārēķinās ar lielām izmaksām. Ja mēs skatāmies Daugavpils siltumtīklu apjomu, kas ir 190 tūkstoši megavatstundu apkuras sezonai, tad tas ir vairāk pa 20 miljoniem piesošas dabas gāzes cenas, un tas nozīmē, ka mums tie 20 miljoni būtu jāsamaksā septembrī. Uzņēmumam šādu līdzekļu nav. Visdrīzāk būs jāizņemas. Pašvaldībām būs jāgalvo par savām kapitāla sabiedrībām. Latvijas siltumu uzņēmumu asociācijā šaubās, vai tas izdosies tik raiti. Par to ir jādomā jau tagad, tāpēc, ka ja kāds no uzņēmumiem veids iepirkumu jeb aptaujas procedūru un viņam ir piedāvājums, un šajā piedāvājumā ir pieprasījums pēc avansa, tad uzņēmumam bieži vien šis apstiprinājums jādod ir dienas laikā. Beigās izrādās, ka pašvaldībai ir aizņēmuma portfels pilns, jeb tūl pilnam, un vienkārši nav iespējams vairāk garantēt šos līgumus. Tātad par to būtu jādomā. Vienlaikus vairākas pašvaldības šobrīd gaida, vai tām tiks piešķirts Eiropas Savienības līdzfinansējums jaunu katlumāju būvniecībai, kas palīdzētu samazināt atkarību no dabas gāzes. Arī Daugavpils ir to vidū. Taču jāatgādina, ka par iepriekš uzbūvēto šķeldes katlumāju Daugavpilī piešķirto Eiropas Savienības līdzfinansējumu 5,3 miljonu eiro vērtībā nācās atgriezt. Dinija Jemeļjānova, Māris Juss, Latvijas televīzija.